Es ilgojos pēc tavas kņadas, pēc skolēnu burzmas un smaidiem, ko citam dāvājam katru dienu. Domās nostājos pie durvīm, ceļā uz gaišo gaiteni. Ir neierasti, ka skolēns mieklu neatbalsojas tavās sienās, un skolotāju soļi no attāluma nav dzirdami. Es ilgojos pēc tavas kņadas. Dzīvības pilni pieci stāvi. Dīvaini. Mūsu kurpju zoļu nodaldētās kāpnes nekad neved lejup, ved uz augšu arvien, ved tikai uz augšu. Arī pat tad, kad klases ir tukšas, neviens īsti nejūtas viens. Domās iztēlojos, kā mēs atgriežamies pie tevis. Un es zinu, ka tas notiks drīz. Jā, te tomēr ir labi arī tad, kad nav viegli. Dzeltens saules aplis pilsētas debesīs. Gaisma, siltums un drošība. Dzeltens ir ceļš gaismā un nepārtraukti atrodas un atrodas mirkļi, kur izgaismo arī mani, ceļa gājēju. Mēs esam pilsēta ar saules ielu. Mūsu zilo seģiņa stūros ir jausta saules zīme. Talsu saulīte, maza, ar plaukstu apklājama un savstarpēji sargājoša. Es, saulīti, saulīte sargā mani. Svētzīme. Vai vēl ko lielāku jāsaka par sauli mūsu pilsētā? Par dzelteno spēku apli pie debesīm? Sirdī! Ja saules ceļu nav vienkārši, bet ir skaisti. Dzeltens nenāk uzreiz, dzeltens pamostas lēniņām. Līksmi stariņi pēkšņi izplūst pār pilsētas plašajām debesīm. Caur caurstaigājumiem un caur slēgtiem pagalmiem, caur spodri nomazgātiem un arī caur sen nemazgātiem logiem, un viss sakārtojas, pārkārtojas. Mūža mīgads talsnieks uzsmaida pretīm nācējam, nerunīgais atrod vārdus, klusējošais iedziedas, it kā pašas no sava prieka viens aplaukst puķi dobis, un strūkla, ka ezera vidū mirds tādu gaismu, ka pavisam nevilšus jāpievar acis un jācer uz smaidu sejā.